Re, viss ēters ir te! Asu mūsu valsts amatpersonu nosodījumu izpelnījies jaunākais cilvēktiesību aizsardzības organizācijas Amnesty International ziņojums. Tajā organizācija atkārtoti apsūdzējusi Latviju vardarbībā pret migrantiem uz Baltkrievijas robežas. Mūsu atbildīgās institūcijas pārmetumu sauc par absurdiem. Latvija šīs viltus apsūdzības noraida, tā savā Twitter kontā ierakstījis ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Savukārt valsts robežsardze rakstiskā atbildē Panorāmai pauž, ka citēju, līdz šim brīdim nav konstatēts neviens gadījums, kad valsts robežsardzes Nacionālo bruņoto spēku vai valsts policijas pārstāvi pat galējās nepieciešamības situācijā būtu pielietojuši fizisku spēku vai speciālos līdzekļus. Tāpat nav saņemta neviena sūdzība par fiziskā spēku un speciālo līdzekļu pielietošanu no personām, kuras mēģinājušas nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu. Cilvēkiem tiek sniegta humānā palīdzība, kā arī nepieciešamā medicīniskā palīdzība. Arī tiesībsargs savās pārbaudēs minētos pārkāpumus neesot konstatējis. Tiesības ar birojas ir gan bijis uz vietas uz robežas un arī ir dabā ticies gan ar šīm personām, kas ir bijuši izmitināts aizturēšanas centrā, gan arī skatoties uz robežu, šejot kopā ar robežsargiem faktiski uz vietas. Un būtībā mūsu pārbaužu laikā cilvēktiesību pārkāpumi nav konstatēti. Tajos gadījumos, kad ir bijuši, teiksim, vai nu mutiski kaut kāda ienākoša informācija vai vēlāk arī elektroniskā veidā ienākoša informācija, mēs nekavējoties, to esam nosūtījuši iekšējās drošības birojiem izmeklēšanai. Pēc Amnesty International paziņotā Latvija vardarbīgi iegrūdusi migrantus atpakaļ Baltkrievijā un dažus pat pakļāvusi spīdzināšanai. Ziņojumā norādīts, ka cilvēki, kuri mēģināja šķērsot robežu no Baltkrievijas uz Latviju, tikuši piekauti un pazemoti. Intervijā Latvijas televīzijai Amnesty International Eiropas reģionālā biroja direktors Nils Mužnieks pastāstīja, ka ziņojumā uzklausīti irākiešu bēgļi un piekļuve robežai un notiekošajiem neesot brīva ne žurnālistiem, ne nevalstiem. Organizācijām, tāpēc nav iespējas pārliecināties par patieso situāciju.